Yeah. Viņa sēž pie manis, skatās filmas gultā. Rokās pults, viņa dara to stundām. Kamēr viss viņas draudzenes staigā pa klubiem, mēs ar viņu apskavienos dodamies gulēt, viņa negrib tusēt. Labāk ir pie manis, viņai naktī zvan, bet viņa ignorē zvans. Viņa nenesa augsto papēšu kurps, viņa mājas čībās daudz labāk jūs. Lai pie manis tikt, nav jāuzrāda ID, jo tu zini to, ka esi VIP. Visi dzērieni tev ir par brīvu pie manis ciemos. Tev nekad nav garlaicīgi. Mēs ar tevi esam filmu pirāti, lūram filmas, kas citiem vēl nav zināms. Ar našiem rokās sēžam tā kā sivāni. Mēs ar tevi čilojam uz dīvāni. Aiziet! Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Okay. Vēl joprojām viņa skatās TV, dzīves krustelēs vēlāk atkal uguns grēk. Tikmēr virtuvē gatavoju pusdienas tev. Šeit nav kafejnīcas, neuztraucies, viss ir par vēl. Sagu pievāc sev, kad fonā šausmu filma. To, kas notiek filmas kadros, tu negribi zināt. Bet ar mani smējies, kad ir kāda komēdija. Vai arī vecu filmu skatoties nostaļģiju. Tu dari to, ko gribi, un tu labi zini. Es tev priecēšu pat tad, ja tu neesi slim. Filmas mūzikas ziņas daudz trauku zemes, bet bez stresa tev nav jāvācais sevs. Es priekš tevis esmu gatavs darīt tā jebko. Galvenais, lai esi šeit, nevis kaut kur prom. Saliec savu somu, gaidu tevi pie manis. Kad būs klāt pie manām durviem, nospied zvanu. Lai pie manis tikt, nav jāuzrāda ID, jo tu zini to, ka esi VIP. Visi dzērieni tev ir par brīvu pie manis ciemos. Tev nekad nav garlaicīgi. Mēs ar tevi esam filmu pirāti, lūram filmas, kas citiem vēl nav zināms. Ar našiem rokās sēžam tā kā sivāni. Mēs ar tevi čilojam uz dīvāni. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. Now break it down. Uz dīvāni čilojam uz dīvāni. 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 Uz dīvāni čilojam uz dīvāni.